Ar janvāri ūdens piedzīvojumu parkā ir jauns pakalpojums pieaugušiem cilvēkiem nostiprināt savu zināšanas peldēšanā, prasmes peldēšanā, kā arī tiem, kas neprot peldēt, iemācīties peldēt. Pamat uzsvars ir pieaugušie cilvēki, jo bērnu grupiņas mums jau ir sen izveidotas. Pieaugušie cilvēki var apmeklēt šo pakalpojumu divreiz nedēļā, otrdienās, ceturtdienās no 7:00 vakarā. Šīs peldmācības mums pasniegs mūsu labākie peldēšanas instruktori, tad tas ir Sergejs Iļins un Pāvils Vilcāns. Tad pakalpojums maksā 38 eiro mēnesī, tad 8 reizes. Tad mēs esam izsacinājuši, ka šīs 8 reizītes pilnībā pietiks cilvēkam, lai iemācītos peldēt vai vismaz nostiprināt zināšanas. Un, protams, ja cilvēks grib vēl papildināt šīs zināšanas, viņš var nākt regulāri un darīt pie mums.